Absolūtajos skaitļos nobalsojušo skaits, salīdzinot ar Eiropas parlamenta vēlēšanām pirms 5 gadiem, ir palielinājies par nepilniem 47 tūkstošiem. Taču procentuāli vēlētāju aktivitāte ir palielinājusies minimāli, vien par 30%, sasniedzot 33,82%. Šo nesakritību var skaidrot ar to, ka šajās vēlēšanās ir palielinājies norādītais kopējs balsstiesīgo skaits. Dati neliecina par vēlētāju skaitu pieaugumu šī gada Eiropas parlamenta vēlēšanās, proti 2019. gada vēlēšanās tika lietoti ne elektroniskie vēlētāju saraksti, tie bija papīra, un ārzemēs dzīvojušie Latvijas pilsoņi vēlētāju reģistrā tika iekļauti tikai, ja viņi pieteicās pa pastu vēlēšanām. Šī gada vēlēšanās tika pirmo reizi izmantots elektroniskais tiešais vēlētāju reģistrs, kurā automātiski un elektroniski tika iekļauti visi Latvijas iedzīvotāji, arī tie, kas dzīvo ārvalstīs. Uz nepieciešamību strādāt pie augstākas līdzdalības sociālajā tīklošanas platformā X norādījis valsts prezidents Edgars Rinkēvičs. Būtu gribējis augstāku līdzdalību. Mikroskopisks pieaugums jau ir. Ceru, ka nākotnē tas mainīsies, bet tas jau ir mūsu kopīgs darbs. Ja salīdzinā ar citām valstīm, kur vēlētāji jau ir izdarījuši savu izvēli, tiek prognozēts, ka mūsu rādītāji būs līdzīgi Slovākijai. Turpretī Nīderlandē vēlētāju aktivitāte varētu pārsniegt 40%, Īrijā varētu būt nobalsojusi puse, bet Maltā pat 70% no balsstiesīgajiem iedzīvotājiem. Socioloģe Ieva Strode šādu Latvijas sainu skaidro ar to, ka iedzīvotāji neredz Eiropas parlamenta darba ietekmi uz viņu dzīvi. Lielākais risks ar šīm zemo līdzdalību ir tas, ka deputātam vajag ļoti maz balsu, reāli. Ja, lai ievēlētu vienu deputātu, tev pietiek ar cik tūkstošiem? Nu, respektīvi ir viegli panākt, lai kādu cilvēku ievēlu. Atcerieties Ivetu Griguli, ja viņu ievēlēja. Nu, īstenībā pietiek vienam cilvēkam ar ļoti aktīvu reklāmas kampaņu, lai viņu ņemtu un ievēlētu. Kā viena no vēlētāju mobilizēšanas idejām izskan priekšlikums rīkot Eiropas parlamenta vēlēšanas reizē ar Saeimas vai pašvaldību vēlēšanām. Tā tas būs arī nākamreiz, kad Latvija sūtīs savus pārstāvjus uz Briseli. Taču šī pārkārtošana ekspertu vērtējumā nebūtu veiksmīgākais variants. Daudz liederīgāk būtu mudināt pašus politiķus daudz aktīvāk un regulāri informēt par savu darbu jau no pirmās ievēlēšanas dienas. Tā ir arī šī ārējā komunikācija, ja, ko ik pa laikam politiķi arī paši, ja, kad tagad vēlēšanas ir beigušās, pēc tam vai, nu, tur Brisele kaut ko izlēma, vēl kaut kas, ko tam mēs tur neko nevaram, tur mums tur 9 deputāti. Visu laiku tur ir jāstāst, ka 9 deputāti var izdarīt milzīgi daudz. Ja, viņam taču visi biroja, viss, kas strādā, kopā ar lietuviešiem, igauņiem pārstāvniecību kaut kādu Baltijas vēl. Un vispār virzīt šo domu, un ko mēs tagad pierādījām būtībā Ukrainas, ja, kara kontekstā, ja, par ko mēs visu laiku runājām, nu, ja nebūtu šie baltieši Eiropas parlamentā, tad diezin vai šis Ukrainas jautājums būtu tik aktuāls. Gatis Krūmiņš aicina pieiet šim jautājumam zinātniski un izpētīt, ar kādām sabiedrības grupām un kā būtu nepieciešams strādāt. To grasās darīt arī Valsts kancelēja strateģiskās komunikācijas koordinācijas departaments. Nu, mēs noteikti strādāsim pie tā, gan lai skolās, īpaši jau domājot par nākamajiem vēlētājiem, kas nozīmē vidusskolas, vecuma jaunieši, tie, kas dosies pie vēlēšanu urnām, pavisam drīz arī pašvaldības, saimas vēlēšanas pēc gada, pēc diviem, lai arī tur stāstītu, mēs šobrīd skolās īstenojam pasākumus, kad daudz runājam par dezinformāciju, par dažādiem iespējamiem ietekmes pasākumiem informatīvajā telpā, lai celtu noturību, nu, to ir iespējams noteikti kombinēt arī ar lietām, kur runā izceļ vairāk par Eiropas Savienību. Jāpiebilst, ka šobrīd nepastāv zemākā vēlētāju aktivitātes robeža, pie kuras vēlēšanu rezultāts netiktu uzskatīts par leģitīmu. Ella Simjonova, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.